Re, viss ēters ir te! Šodien vēl joprojām turpinās 2022. gada 24. februārī uzsāktā Krievijas atklātā militārā agresija un karš pret Ukrainas valsti un tautu un pasauli mūsdienās piedzīvo dramatiskas pārmaiņas un jau piemirstās augstā kara tēmas ir atgriezušās Eiropas politikas un sabiedrības dienas kārtībā. Agresijas ārpolitikas saknes un agrākie Krievijas ekspansionisma un imperialismu gadījumi ir meklējami pat agrīnajos viduslaikos. Līdz ar to, lai apspriestu plašākus kontekstus un detalizētu ieskatu dažādu Eiropas valstu un reģionu pieredzē saskaroties ar Krievijas ekspansiju vai okupācijas varu vēstures gaitā, Latvijas kara muzejs un Latvijas universitātes vēstures un filozofijas fakultāte rīko startautisku zinātnisku konferenci Karš, ideoloģija un vara. Krievijas ekspansija Eiropā vēstures gaitā. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas Latvijas kara muzeja direktora vietnieks pētniecības darbā vēsturnieks Juris Ciganovs. Labrīt. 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 Jā, nu diemžēl karš un agresija pret kaimiņu reģioniem, nu nekad nav pazuduši no Krievijas ārpolitikas tā instrumentu kopuma, nu šķiet nekā jauna šajā pasaulē, īpaši vēl kontekstā ar aktuālo, kas šobrīd notiek Ukrainā, sajūta nav laba. Kā jūs uz to skatāties ar šo dienu vēsturnieku acīm? Jā, nu, kā jūs pareizi teicāt, tad 2022. gada 24. februāris ir atgriezis mūsu faktiski augstākā situācijā, tas, kas mums jau bija piemirsts par to, ka kaut kas tāds var notikt. Mēs esam dzīvojuši vairāk mazāk augstākā situācija savā laikā, bet mūsu kaimiņu valsts retorika šodien un arī darbība šodien ļoti atgādina to, kas ir noticis gadus iepriekš un gadsimtus iepriekš. Un mēs ar šo te mūsu startautisko konferenci, ko mēs organizējam sadarbībā ar Latvijas Universitātes vēstures filozofijas fakultāti, gribam vēstīt sabiedrībai par to, ka kaimiņu valsts ārpolitikā šis agresīvais vektors ir bijis vienmēr. Jau no viduslaikiem, kad tas ir kaut kas saskatām zinām līdzība šodien, un tas, kā šī valsts izturās, principā vairāk vai mazāk tas ir noticis vienmēr un nekas jauns, diemžēl, šīs valsts ārpolitikā tas nav. Mēs domājam, ka to ar saviem priekšlasījumiem arī pierādīs mūsu kolēģi, ne tikai no Latvijas, bet arī no Igaunijas, no Somijas, no Polijas un no Ukrainas. Mēs ļoti ceram, ka mums pievienosies arī ukraiņu kolēģi, protams, tiešsaistē, bet šīs, un arī tas liecina jau daudz ko par to, ka šīs konferences tēmas ir tieši vietā, jo šīs nedēļas pirmdiena mūs krietni apgrūtināja iespēju ukraiņu kolēģiem pievienoties, jo Kijevā vienkārši nav gaismas. Un ja nav gaismas, tad ir problēmas ar internetu, un mēs godu vārdu nezinām, kā būs ar mūsu ukraiņu kolēģu pievienošanos tiešsaistē. Nu, ko jā, redzēsim tiešām, kā būs ar elektrības nodrošinājumu. Šorīt, starp citu, agri no rīta mums bija sižets, kurā kolēģis stāstīja par to, par ko latviešu avīzes rakstīja pirms 200 gadiem. Un, starp citu, tur arī tika rakstīts par militāriem konfliktiem, par kariem. Tika publicēts Krīmas karte, Eiropas karte, šīs spēku pārvizīšanas. Un tagad jau atkal gan reģionāli, gan arī plašākā kontekstā mēs par to runājam. Dažādu valstu eksperti šodien būs. Tas, protams, ir garš stāstījums, bet īsumā, ja iezīmētu, kāda ir citu valstu pieredze ar Krievijas imperialismu, ar Krievijas ekspansionismu centieniem? Protams, mums ir jārunā par valstīm, kas ir tuvāk Krievijai, un tieši tāpēc tieši šo valstu pārstāvi ir aicināti ar šo konferenci, tāpēc, ka tās tēmas ir tuvas tieši Krievijas kaimiņu valstīm. Un, tas galvenais vēstījums, es, protams, neesmu... Nezinu tā detalizēti, ko runās mani kolēģi, bet tas galvenais vēstījums varētu būt, ka gan 20. Gadsimta sākumā, gan 20. Gadsimta vidū, proti pēc Pirmā pasaules kara un Otrā pasaules kara laikā, un arī mūsdienās tās darbības no Krievijas puses ir ārkārtīgi vienādas. Un tas ir agresīvas darbības pret savām kaimiņu valstīm. Vienalga, vai tā bija Krievijas impērija, vai tā bija Padomju Savienība, vai tā ir Krievijas federācija mūsdienās. Tas uzvedības modelis ir vairāk vai mazāk līdzīgs. Protams, ar dažādiem mērķiem un dažādiem vēstījumiem. Ne, mērķis ir viens, bet tie dažādi vēstījumi, teiksim, vai tā ir vispasaules revolūcijas ideja, vai tas ir Krieva pasaules glābšana, vai vienkārši koloniālisma politika. No tā, ka uzvedība ir ļoti līdzīga vai pat vienāda dažādos laika periodos, vai var vilkt kādas paralēles un izdarīt prognozes par to, kā karš Ukrainā varētu beigties?
No vēsturnieka skatījuma. Ļoti grūti ir veidot kaut kādas prognozes, pat skatoties pagātnē, jo tomēr katra situācija, nu vairāk vai mazāk, viņa tā ir vienāda, bet, nu zinām, unikalitāte katrā situācijā ir. Tāpēc kopējā attīstības vektorā būtu tās prognozes kaut kādā veidā var vilkt, bet kā attīstīsies situācija Ukrainā. Es personīgi prognozēt negribētu, tāpēc, ka tomēr šī situācija ir atšķirīga nu, teiksim, no tās pašas situācijas, kas bija, piemēram, Čehoslovākijā 1968. Gadā vai kaut kur citur. Un galvena atšķirība ir tā, ka Ukrainas armija pretojās. Un ir ļoti plašs starptautisks atbalsts. Un ir ļoti plašs starptautisks atbalsts, kas pirms tam var būt tā starptautiskā sabiedrība tomēr uz dažādu iemeslu dēļ, nu tā drusku tā pievēra acis uz gan uz Krievijas impēriju, gan uz Padomju Savienību. Tam ir objektīvi iemesli un tam ir subjektīvi iemesli, bet šodien es teiktu, ka šī situācija tomēr ir nedaudz savādāka, bet starptautiskā sabiedrības atbalsts bez šaubām ir ļoti svarīgs, bet galvenais ir tas, ka Ukrainas valsts un Ukrainas armija pretojās un pretojās sekmīgi, neraugoties ne uz ko. Vērtējot šīs likumsakarības, protams, vēsturē arī redzot to, kas šobrīd notiek Ukrainā, kā jūs kā vēsturnieks raugāties uz Baltijas valstīm? Jā, mēs esam Eiropas Savienībā, jā, mēs esam NATO, bet šo agresīvo kaimiņu, vismaz Baltijas valsts no pasaules kārtas jau pavisam noteikti nevar izslēgt. Nevar, Krievija joprojām paliks mūsu kaimiņu valsts pie jebkurā situācijā, tā paliks kaimiņu valsts. Un jebkurā situācijā, teiksim, ja Krievija zaudēs karu Ukrainā, tad droši vien, ka tas ārpolitiskais vektors Krievijā nu, paliks apmēram tāds pats, tā kā šodien, tā kā mūsdienās. Mūsu situācija ir atšķirīga no iepriekš vēsturē pieredzētā ar to, ka mēs tiešām esam šajā kolektīva aizsardzības sistēmā, zem tā kolektīva aizsardzības vairoga, kas mums nekad nav bijis līdz šim. Nu, kamēr mēs neesam tur iestājušies, nebijām iestājušies. Un arī skaidrs ir tas, teiksim, viens referāts šodien būs veltīts Krievijas mūsdienu skatījumam caur pagātnes prizmu, un tur bija droši vien, ka tur tiks pateikts tas, ka Krievija uz Baltijas valstīm raugās nedaudz savādāk kā uz zaudēto mantojumu, jo pārējo postpadomju teritoriju viņi tomēr uzskata par savu, Tad ar Baltijas valstīm ir drusku nedaudz savādāk, jo šeit mēs tiešām esam zem šī NATO vairoga, un tas attur no tādas atklātas agresijas pret Baltijas valstīm Krieviju. Vismaz man tā liekas. Mm-hmm. Šovasar tika pieņemts lēmums, ka līdz 15. novembrim jādemontē visi totalitāros režīmus slavinošie objekti. Nu, Rīgā šis demontāža notika salīdzinoši mierīgi Daugavpilī. Mēs redzējām, ka nebūtu ne tik mierīgi. Tur jau bija pavisam citādāka situācija. Tas mērķis ir, protams, tā kā savā ziņā simboliski atbrīvoties no tā vēsturiskā, sāpīgā vēsturiskā mantojuma, bet vai redzot kaut vai to pašu Daugavpils reakciju, var teikt, ka nu, demontāža ir tiešām tāds nozīmīgs solis, lai atbrīvotos no tā? Demontāža ir nozīmīgs solis, lai atbrīvotos no tā. Protams, ka iespēja droša vien, ka to vajadzēja darīt 90. Gadu sākumā. Tad kaut kur šī situācija varbūt tās ir nedaudz nokavēta, bet tas, kas notika Daugavpilī, tas, kas notiek Rēzeknē, varbūt citur kaut kur vēl, ja, tas tikai parāda to, ka mums ir zināma sabiedrības daļa, kas kritiskā situācija iespējams nebūs līdz galam lojāla Latvijas valstī tādā veidā, kā tā pastāv šobrīd. Tā kā tas ir diezgan nopietns signāls, nu, arī manā skatījumā, uz ko vajadzētu pievērst. Lielāk vērība. Runājot par šo laiku, šo vēstures posmu no vakardienas pie Latvijas kara muzeja var apskatīt Ukrainas kara automašīnu. Par to arī vēstīja mūsu kolēģi vakar panorāmā. Šorīt redzam to arī šobrīd, ko tā ilustrē, ko tā stāsta par to, kas pat labam notiek Ukrainā. Nu, pirmkārt to, ka sabiedrībai nevajag varbūt tās šo karu sākt uztvert tā mierīgāk. Ja? Varbūt tās, ka mēs jau esam pieraduši pie šī kara, kas notiek ne tik tālu no mūsu robežām, kas tomēr skar arī visus mūs, kaut vai tas, ka energoresursi kļūst dārgāk, un tā ir tikai un vienīgi šī te kara vaina, ja tā varētu teikt, nu, tā ir Krievijas agresijas vaina. Ja? Un tas ir atgādinājums par to, ka šis karš ir, ka tas ir reāls, ka tas notiek netālu no mūsu robežām. Nu, vienīgais šī kara iznākums šobrīd, kā izskatās, ir Ukrainas uzvara. Ar ieročiem rokās šajā karā. Un tas ir atgādinājums par to, ka mēs arī piedalāmies. Nu,
nosacīti, protams, bet ar savu dalību tomēr piedalāmies šajā karadarbībā, palīdzot Ukraiņiem aizstāvēt savu valsti. Un Latvijas palīdzība ir arī tiešām ļoti nozīmīga. Starp citu, kā Twitter konvoja viens no organizatoriem Reinis Pozņevs vakar sociālajos tīklos rakstīja, nāciet apskatīt šo džipu, obligāti paņemiet līdzi mutautiņus, jo stāsti, ko jūs dzirdēsiet, ir tādi, kas nevienu neatstās vienaldzību. Un šis džips būs dažas dienas vēl apskatāms ārpusē, bet pēc tam jau iekšpusē, kā ar muzeja telpās iekšā, jo tas kļūs par mūsu. Par mūsu apskates objektu sastāvdaļu. Bet šodien un rīt tad šī zinātniskā konference Latvijas kara muzejā. Paldies. Jā, un es gribētu pateikt to, ka konference, protams, var skatīties klātienē, apmeklējot mūsu, un tā ir pirmā tāda lielākā akadēmiskā aktivitāte pēc pandēmijas, bet tiem, kam nav iespējas, to var darīt mūsu Twitter, mūsu atvienības Facebook kontā. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Juris Ciganovs, vēsturnieks, šorīt pie mums.